faktiski praksa. Nevis novērojam, praksa ir tāda, ka ļoti lielā mērā, ja mēs runājam par saņemot kādu produktu no izglītības sistēmas, produktu ļoti skan rupīju cilvēku, bet no izglītības sistēmas lielā mērā mēs viņu sākam veidot no nulles darba vidē. Darba devējs un apmāca. Un tas pats attiecās, pieņemsim, arī ar tiem pašiem ļoti stāsts par darba tirgu neiesaistītajiem šobrīd kādas apmācības programmas viņiem būtu nepieciešams vai tamlīdzīgi. Dodiet mums cilvēku, mēs paši pa savu naudu apmācīsim, iemācīsim strādāt tām lietām un tām kompetencēm, kas ir viņam vajadzīgs. Tad izglītības sistēma neapkalpo darba devējs šobrīd? Viņa dzīvojuši līdz savu neatkarīgu dzīvi. Mēs dzīvojam savu neatkarīgu dzīvi. Ir labi piemēri, pieņemsim, ir kaut kādi, teiksim, sadaļas vai nozares, kur, pieņemsim, meža nozarē ļoti labi sadarbojas. Teiksim, tās pats vidējās profesionālās iestādes, mācību iestādes ar nozari, gatavojot, teiksim, tos cilvēkus, kas ir vajadzīgi, tos speciālistus, kas ir vajadzīgi, tamlīdzīgi. Bet tā kopējā sadaļā, tātad kopēji vidējais, tad tā temperatūra nav pārāk laba, jo katrs dzīvo kopumā savu dzīvi. Tieši mēs no šī viedokļa arī saprotam, ka nav jau tāds bezizmēra kabatsols, mēs sakam, daudz vairāk būtu jāveido sistēmu, kurā ļaut mācīties ir sevišķi profesionālajās lietās pie darba devēji, jo mēs esam, nu, gribam vai ne, visu tuvāk dzīvei un visu tuvāk tam, kas mūsdienās ir vajadzīgs tam kompetencijām, lai pateikt. Jā, teiksim, pamat apmācības lietas, matemātika un tamlīdzīgas, diez vai mēs sēdēsim, mācīsim, ja? Bet profesionālajā izglītībā ļoti daudz var izmantot mūsu pašu resursus. Mēs paši esam šī jautājumā interesēti. Mm-hmm. Arī man ir pārliecība to, ka darba vidē balstīta izglītībai būtu jākļūst, jādara viss iespējamais, lai to vairotu. Un, tas ir labākais veids, kādā veidā mēs varam uzreiz jau iesaistīt. Un visticamāk, tas cilvēks arī paliks tajā darba vietā. Viņš būs, nu, tā teikt, izies to apmācību, viņš būs reāli sagatavots reāli amatu iegūs un tam būs uzreiz pielietojums. Tā kā, nu, tas ir virziens, kur jāvirzās. Bet, nu, jā, izglītības sistēmā šis finansējuma trūkums, protams, pilnīgi piekrītu, ir jādomā, kādā veidā šos jautājumus uz priekšu risināt.